Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir pārsvarā skaidrs, bet valsts austrumos gan mākoņi ir nedaudz vairāk, tur arī rīts ir krietni vien dzestrāks gaisa temperatūra no -4 līdz -8 °C. Valsts vidienē un arī valsts rietumos šobrīd gaisa temperatūras svārstās no 0 līdz -1 °C. Diena lielākoties būs saulaina, brīžiem pa kādam mākoņam tomēr nokrišņi nav gaidām, valdošais būs mērens dienvidu austrumvējš. Dienas laikā gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā paaugstināsies līdz +8 līdz +10 °C, bet Latgalē gaisa temperatūra dienas laikā +5 līdz +6 °C, Vidzemē +6 līdz +9 °C, un vakarpusē valsts austrumos ir gaidāms vēsāks laiks. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd gaisa temperatūra no 0 līdz -2 °C, dienā tā paaugstināsies līdz +8 līdz +10 °C, vakarpusē +5 līdz +2 °C. Diena lielākoties saulaina un bez nokrišņiem.